Latvijas informatīvajā telpā ļoti aktīvi tiek uz priekšu virzītā ideja, ka Krievija ar lielu iespējamību drīz varētu veikt liela mēroga uzbrukumu, it sevišķi Ukrainā. Un, nu, saistībā ar to ir notikušas arī vairākas augsta līmeņa sanāksmes starp Krievijas un ASV diplomātiem, kā arī starp Krievijas un NATO diplomātiem. Bet visa šī panikas celšana izlaiž vienu ļoti, ļoti svarīgu faktu, proti dabas apstākļus. Jo, nu, Ukrainā tās ziemas vairs nav tik stingras, kā viņas kādreiz bija. Tās ziemas tur ir līdzīgas kā tepat Latvijā, proti reizēm ir sniegs un sals, bet reizēm arī ziemas vidū praktiski viss nokūst, un, nu, zemes ceļi pārvēršas vienā lielā dubļu ellē. Un ar šādām problēmām krievu militārie spēki, protams, jau tagad saskaras Donbasā, un, nu, ja viņi izdomātu uzbrukt, tad visa šī dubļu problēma situāciju viņiem milzīgi apgrūtinātu. Un pat jau uz doto brīdi situācija ar dubļiem izskatītos laba, tad tas sals var jau ātri atkal pazust un var sākties ļoti pēkšņi atkal atkusnis, un viss tas lielais uzbrukums var vienkārši iegrimt dubļos un izvērsties pa lielu, lielu izgašanos. Paldies, ka skatījāties!